Kā jau ierasts arī šogad pasākuma sākums pie brīvības pieminekļa. Tur pulcējas vairāki simti cilvēku ar Ukrainas karogiem, tradicionālajiem apģērbiem un galvenais – saulespuķiem rokās. Tieši tā saulespuķu ceļš arī nosaukt šis šogad salīdzinoši īsais gājiens no pieminekļa līdz Vērmanes dārzam. Vērmanes dārzā manāms daudz stendu, kur šodien bija iespējams, piemēram, izveidot Ukrainas draudzības aproci, pīt maskēšanās tīklus, simulēt izmēģināt kaujas drona vadīšanu, kā arī nosūtīt karavīriem uz fronti savu novēlējumu. Es zīmēju to tas lapsiņu, un tas ir no Ukrainas. Man mamma ļāva nobrīt, un arī ļāva nobrīt bantīti viņai. Es uzrakstīju, kad ja dažreiz ir ļoti sāpīgi tā kā domāt par visiem mirušiem cilvēkiem, gan karavīriem, gan bērniem un civiliedzīvotājiem un tā. Bet es kaut kā sevi mierinu ar tādu domu, kad tas tā kā tie visi upuri, kad viņi nebūs velti. Pasākuma laikā arī dažādi muzikālie priekšnesumi. Īpaši iespaidīgs skats pie patriotiskās Červona Kalina, kuras laikā tiek izvilkti arī 2,30 metru gari karogi. Viens Latvijas, otrs Ukrainas. Ukraiņu karavīram pats svarīgākais ir saprast, ka viņš nav viens pats. Viņš nav viens Ukrainā, lai viņš to sajūt. Un lai sajūt arī, ka visa pasaule ir viņa pusē. Anastasija no Ukrainas, kura šogad neatkarības dienas vien Rīgā, vaicāta, kādu viņa vēlētos 24. Augusta pēc gada atbildi, tādu, ko var svinēt mājās. Pilsēta, kurā dzīvoju, ir okupēta kopš kara pirmās dienas. Tā ir bijusi okupēta vairāk nekā divus gadus, nekas nav mainījies, situācija palikusi tikai sliktāka. Dažkārt ir ļoti vienkārši pazaudēt ticību, bet tā ir vienīgā lieta, kas tevi dzen uz priekšu. Esmu beigusi veidot nākotnes plānus un prognozes, jo tas ir vienkārši sāpīgi, jo es ļoti gribu doties mājās, to gribu jau ļoti sen, bet vienkārši nevaru. Rīgā svētku pasākumi šodien notika no 12. Līdz pat 6. Vakarā. Krišķi Kairskās par Markus Valdis Lācis, Latvijas televīzija.